Mēs atrodamies mūsu jaunajā robotizētās pārbaudes nodaļā. Te mūsu sintezētos savienojumus var izmēģināt uz patogēnajām sēnītēm un sēnīšu mērķa enzīmiem. Tā kā process ir pilnībā automatizēts, īsā laika posmā var analizēt daudzus savienojumus. Revisol projektām tika analizēta plaša patogēno sēnīšu klāsta augšanas inhibīcija un izolētā CYP51 sēnīšu enzīma inhibīcija. Izolētā CYP51 sēnīšu enzīma izmantošana ļāva mums tieši izmērīt jauno molekulu iedarbību uz enzīmu. Kopā mēs pārbaudījām vairāk nekā 4000 azolu. Iegūtie dati palīdzēja mums identificēt un raksturot jaunajās molekulās ieviesto definēto struktūras izmaiņu pozitīvo ietekmi. Kopumā Revisol demonstrē lielisku efektivitāti pret plašu patogēno sēnīšu klāstu. Revisol daudzpusīgums nodrošina izcilu efektivitāti. Revisol no savas klases nodrošina vislabākos rezultātus pret septoriozi, tostarp pat pret azoliem izturīgiem paveidiem. Unikālā molekula ar izopropanolu saistošo aģentu nodrošina ātru pāreju uz aktīvo formu, sniedzot ļoti spēcīgu sasaisti ar sēnīšu mērķa enzīmu. Revisol sasaiste vidēji ir 100 reizes spēcīgāka nekā tradicionālajiem triazoliem, nodrošinot augstāku iedarbīgumu. BASF. We create chemistry.